Re, viss ēters ir te! Motociklisti un kvadraciklisti meklēdami asas izjūtas bieži vien nodara būtisku kaitējumu videi, nekautrējoties braukt pa Gaujas Nacionālo parku vai kāpu teritoriju. Bet vai šos aso izjūtu cienītājus mēs maz varam noķert un sodīt? Šī gada sākumā Madonas pusē traģiski gāja bojā vīrietis ar kvadraciklu iebraucot pāri ceļam pārvilktā trosē. Iespējams, šī trose speciāli pārvilkta, lai atturētu gan autobraucējus, gan motobraucējus. Interneta vietnē Facebook cilvēki aktīvi iesaistās diskusijās par motociklistiem un kvadraciklistiem, kur izbraukā mežus un kāpas, un šādu vietu ir tiešām daudz. Tā pirmā lielā problēma tas ir kāpas, gan piejūras kāpas, gan iekšzemes kāpas, un, protams, priežu sili, priežu mētrāji, nu, kur arī mums patīk vizināties. Pirmajā brīdī varētu likties, nu, kas tur pārbrauca un viss, ja? Bet ja tas, piemēram, notiek kāpās, kur šī te ārkārtīgi trauslā veģetācija, viņa ir veidojusies gadu desmitiem. Un mēs to ļoti labi redzam, stīsim, tur, kur ir jau pirms daudziem gadiem izbraukātas sliedes, ka vēl joprojām šī veģetācija neatjaunojas. Ja automašīnu kustību var ierobežot uzliekot tā dēvēto šlagbaumu, tad cīnīties ar kvadraciklistiem un motociklistiem ir ļoti grūti. Un pieķert šos dabas postītājus notikumu vietā vēl grūtāk. Kurzemē pagājušā gadā, tas ir 2019. gadā, ir konstatēta kā 25 gadījumi, ja? Bet arī citur, arī pa Vidzemes piekrastī, arī Latgalē, tur, kur ir priežu meži, arī tur ir konstatēta šīs braukāšanas. Nu, visur, kur ir pietiekoši stāvs nogāzes, nu, tur, kur var tā teikt to adrenalīnu bišķiņu sev uzdzīt augšā. Arī Cernikavas pašvaldības policijai ik gadu nāks konstatēt vairākus desmitus pārkāpumu, kad ar dažādiem mehanizētajiem transporta līdzekļiem tiek izbraukāts pie jūras dabas parks, kas ir īpaši aizsargājama dabas teritorija. Par pie jūras dabas parka pārkāpumiem ir kopsumā pie 40 sastādīti administratīvo pārkāpumu protokolu paziņojumi, pateicoties gan iedzīvotāju modrībai, gan mūsu arī aktīvai patrulēšanai, gan ar kvadracikliem, gan ar pavlīdzekļiem, gan arī mums ir arī dienestam apvidus automašīna, kur mums ir diezgan viegli piekļūt dažādām vietām, kur iespējams, ka šiem motobraucējiem un arī apvidus transporta līdzekļu vadītājiem liekas, ka mēs nevaram piekļūt. Katrs inspektors zina, kur var iebraukt, kur var izbraukt. Tā kā nekas šeit nepaliek nepamanīts, arī ir mums pāris videokameras novērošanas, kur mēs arī sekojam līdz ikdienā. Valsts vides dienests norāda, ka tur, kur ir aktīva pašvaldības policija, aizsargājamās teritorijas tiek postītas retāk. Nepieciešams arī izvietot pēc iespējas vairāk brīdinājumu zīmju par aizliegumu konkrētajā vietā iebraukt ar mehanizētajiem transporta līdzekļiem. Vispārējie īpaši aizsargājamo dabas teritoriju aizsardzības un izmantošanas noteikumi aizliedz nobraukt no ceļiem un pārvietoties ar mehāniskiem transporta līdzekļiem, tricikliem, kvadricikliem un mopēdiem pa meža un lauksaimniecības zemēm, izņemot gadījumus, ja pārvietošanās notiek pa teritorijas apmeklētājiem speciāli izveidotiem maršrutiem vai pārvietošanās ir saistīta ar šo zemju apsaimniekošanu, uzraudzību vai valsts aizsardzības uzdevumu veikšanu. Tomēr lielai daļai īpaši aizsargājamo dabas teritorija ir savi individuālie aizsardzības noteikumi. Parasti arī tajos ir iekļauts aizliegums pārvietoties ārpus ceļiem, bet tas jāskatās par katru teritoriju. Tiem, kuri plāno ar motociklu, skūteri, džipu vai kvadraciklu pabraukāt pa kāpu zonu vai īpaši aizsargājamu dabas teritoriju, dar iepazīties ar administratīvo pārkāpumu kodeksa 57. Pantu. Fiziskām personām ir sots no 30 līdz 1400 eiro, amatpersonām no 70 līdz 1400 eiro, bet juridiskām personām no 140 līdz 2000 eiro sots. Ja redzam cilvēkus, kuri plosās kāpu zonā vai īpaši aizsargājamās teritorijās, cenšamies pārkāpējus nofilmēt vai nofotografēt un ziņojam pašvaldības policijai vai dabas aizsardzības pārvaldei. Kristaps Puriņš, Normunds Paulovskis, 4. studija.